jaunās paudzes braucēji tuvojas. Tie ir labāki. Par 2% mazāks gaisa pretestības koeficients. Jaudīgāki. Par 5% lielāks piespiedēja spēks. Ātrāki. Par 1,2% lielāks maksimālais ātrums. Šovasar. Sagatavojies pārmaiņām. Lielāks ātrums, vairāk zirgspēku. Pārākums visās jomās. McQueen sāk atpalikt! Pārējie atraujas! Disney un Pixar piedāvā. Tu vairs nebūsi tāds braucējs, kāds bija agrāk. Tu nevari pagriezt pulksteni atpakaļ. Bet tu to vari uzvilkt no jauna. Disney Pixar. Vāģi 3. Drīzumā kinoteātros.